Sveiki, skatītāji! Šī ir Zooteika. Mans vārds ir Andris Ādminis. Šodien Zooteikas sarunas viesis ir Dabas aizsardzības pārvaldes ģenerāla direktors Andrejs Svilāns. Un šodien runāsim par sasāpējušu, iekārsušu, sakārsušu tematu lāči Latvijā, kā risināt dažas parādījušās problēmas, kā preventīvi darīt lietas, lai tas turpmāk nesāsinās vēl vairāk, varbūt ar kādiem citiem lāčiem, bet tā tēmas kontekstam, lai jūs iepazīstinātu ar to, kas tad ir noticis, es parādīšu pāris bildes, pastāstīšu īsumā, sākot ar pagājušā gada rudeni, kas tad ir noticis, tā, man ir jāieslēdz tā bilde, tad tam. Esiet. Tā, nu, pagājušā gada rudenī, septembra beigās un oktobrī, Latvijā parādījās divi nezināmas, neskaidras izcelsmes lāči, lācēni, kuri bezbailīgi tuvojās cilvēku mājām meža tūmā, viensētām nāca arī dārzā. Bildē ir redzams šajā, bet nākamajā. Kāpa plūmītē, mieloties ar... Kāpēc man nesanāk ieslēgt to bildi? Jā, nu es ceru, ka var redzēt. Jā, kāpa plūmītē, paēst un darīja lietas, ko varētu nosaukt un mēdza cilvēku saukt par nedarbiem. Jo skaidrs, ka tie ir postījumi cilvēkiem, kas tur dzīvo un potenciāls apdraudējums un cilvēki, kas tur mitinās, jūtas nu, sabijušies pamatoti, protams, un pat iespējams ir mainījuši dzīves vietu šī iemesla dēļ. Un, no sākuma jau bija ļoti liela sajūsma, jā. Jā, protams. Lācītas plūmītē, jā, tas ir, nu, burtiski līdzīgi kā tagad ar tiem mūkāniņiem, jā. Jā. Jo cilvēki pat faktiski, tā teikt, neko neapjēdz no tā potenciāla apdraudējuma, ko tas var radīt. Tieši tā, rozā brīlis, vai ne? Nu, un jā. Kas tad notika tālāk? Jā, starp citu, par to, no kurienes viņi uzradās, tas arī ir neatbildēts jautājums, neskaidrs. Nu, manuprāt, viens ticams skaidrojums scenārijs varētu būt, ka šie divi, kas varbūt ir brālis un māsa, ir bijuši ar māti, varbūt Igaunijā vai Krievijā, kur lāču medības notiek. Iespējams, māte ir gājusi bojā medībās, bet nu, nav izslēgts arī, ka tas ir kaut kādā veidā noticis Latvijā, varbūt melu medības vai kas. Bet nu, katrā ziņā eksperti uzskata, ka šiem lāčiem raksturīgā uzvedība liecina, ka viņi ir bijuši kontaktā ar cilvēku, ka viņi ir savā ziņā pieredināti pie cilvēku klātbūtnes un pie apdzīvotu vietu saiknes ar barību. Un iespējams, ka lāči pie cilvēkiem ir dzīvojuši kādu brīdi, līdz kamēr tas ir varbūt sācis likties bīstami, jo viņi aug lielāki, vai arī cilvēkiem likās, ka šādus pieredinātus daļai pieredinātus lāčus var izlaist savaļā, kas, protams, no dzīvnieku uzvedības viedokļa ir nepieņemama. Un, lai mazinātu apdraudējumu cilvēkiem un ar cerību, ka šie lāči varētu meklēt barību dabā, abus lāčus nolēma noķert sadarbībā ar vairākiem ārvalstu ekspertiem. Pirmo reizi Latvijas vēsturē notika tāda tā teikt, operācija, ka lāči tika notverti ar trankvilizatoriem un pārvesti uz attāliem mežu masīviem, pēc iespējas tālāk no apdzīvotām vietām un tur izlaist. Un arī viņiem ielika krotālijas ausīs. Jā, neparādīja pāris bildes vēl, kā tad izpaudās viņu tā sauktie nedarbi un te var redzēt skrāpējumus. Un tad, jā, šādās... No redz, šie te skrāpējumi ļoti labi parādīja vienu lietu, jā, proti, kad nu, mums arī sadīsim saka, bet nu, tas lācis, nu, taču viņš taču nav agresīvs, viņš taču tikai mango tos burkāniņus, jā. Nu, te mēs ļoti labi redzam, ja, kad lācis ar vislabākajiem nodomiem mangojot burkāniņu vai vēloties pārbaudīt jūsu somas saturu vai pieliekamā saturu, faktiski tā teikt ar maigu ķepas mājienu, bet ļoti masīvi, faktiski var nodarīt letālus
dzīvībai bija bojājums cilvēkam. Lācim nav jābūt agresīvam, lai tas tiešām būtu jau apdraudējums. Nu, ja vislabākajiem nodomiem mangos no jums būtāni. Nu, to visu ņemot vērā, lāči tika sagūstīti, viņiem ausīs iestiprināja krotālijas, ja tāds tā kā plasmasas šiltas ar identifikācijas numuriem vai kādiem simboliem, lai viņus pēc tam var pamanīt un atpazīt. Un tad viņi tika pārvietoti un arī veiksmīgi izlaisti. Ziemā par laimi lāči gulēja, un tajā laikā arī es redījumā sarunājos. Un viens no viņiem tika pat divreiz ķerts un divreiz vests un laists brīvībā. Jā, tas bija vēl dubultā pārdzīvojums visiem iesaistītajiem. Bet, nu, kamēr viņi gulēja par laimi, nu, vismaz nekādas ziņas nav, ka viņi nebūtu gulējuši. Es sarunājos arī ar Jeļenu Rumjancevu, kas bija iesaistījusies šo dzīvnieku glābšanā un sazinājās ar dažādiem ārvalstu ekspertiem. To redījumu arī var noklausīties gan LSM lapā, gan Spotify. Bet, nu, diemžēl martā, šī gada martā, saistībā ar lāčiem parādījās ziņa, ka kādam meškopim ir uzbrukts iekosts kājā par laimi. Nu, tas nebija pārāk dramatiski, viņš pats varēja aizbraukt uz slimnīcu. Īsu brīdi pēc tam bija cita ziņa par vēl kādu cilvēku, kam lācis ir strauji tuvojies, nu, apdraudoši, nu, it kā uzbrucis par laimi. Viņš nebija nekā savainojis šo cilvēku un cilvēks aizbiedēja lāci. Un, nu, arī šie divi gadījumi ir ar ļoti neskaidriem apstākļiem, vai tur tūmā ir bijuši lācenai mazuļi, vai viņi tikko pamodušies, vai kaut kas tam līdzīgs. Nu, tas ir diezgan neskaidrs un iespējams, to mēs arī nekad neuzzināsim. Bet, nu, šajā sakarā Dabas aizsardzības pārvalde uzsāka informatīvo kampaņu par to, kā rīkoties, sastopot mežā lācis. Nu, katrā ziņā tika izplatīta aktīvāka informācija par to, ko darīt, ko nedarīt, kas ir jēdzīgākā uzvedība. Ja, nu, ir gadījies jau būt pavisam tuvu lācim vai arī pa gabalu, ja var redzēt. Nu, es domāju, cilvēki ar to ir iepazinušies. Ja nē, tad varat pēc tam video patīt atpakaļ un izlasīt detalizētas lietas. Bet vienlaikus arī izskanēja Dabas aizsardzības pārvaldes brīdinājums, ka ģenerāldirektors mūsu šīdienas sarunas viesis uzskata, ka incidents ar lāču uzbrukumu cilvēkam draud izvērsties par visu bruno lāču nomalnošanas kampaņu. Un tas man lika atcerēties, ka pagājušajā vasarā Facebook grupā Lāču izplatība Latvijā bija arī Ingvāra Līda, kas vēl viens dzīvnieku eksperts, komentārs tāds, nu, mazliet sašutis un emocionāls, bet, nu, būtība, domas būtība, kad šīs grupas izveids mērķis radīt paniku cilvēkos un ļaudīs, reizēm rodas sajūta, ka sēt paniku un jau laicīgi noskaņot publiku, ka labs lācis ir beigts lācis. Nu, diemžēl savā ziņā šādu te domu nu, turpināja vai pastiprināja dažādu cilvēku komentāri internetā. Un apgalvojam, ka nu, no lāču incidentiem mēs nevaram izvairīties, ja vien viņus nesāks medīt, kas man, manuprāt, arī tāds slidens jautājums, pie tā mēs varētu beigās sarunai arī atgriezties. Bet, nu, kas notika īsu brīdi pēc šiem diviem uzbrukumiem, ir šajos attēlos redzamais. Ceļa malā, ceļš no Gulbenes uz Smilteni, rindojās mašīnas, jo tur ceļa malā sēdēja, un cilvēkiem mašīnām tuvojās lācis, ar kuru cilvēki bildējās, filmēja viņu pat ar bērniem maziem rokās, un pat kāds cilvēks vai vairāk, kā redzam šajā labās puses video kadrā metā ar dārzeņiem, šis lācis ar pavērto muti, tajā brīdī arī ēd burkānu vai kaut ko tam līdzīgi. Un katrā ziņā saskaņā ar dzīvnieku ekspertu teikto, tas ir sliktākais, ko var vispār darīt lāču sakarā. Tā nekādā ziņā nav palīdzība lācim. Un, nu, tā bija tā, ka varētu, es uzskatu, ka tā ir tāda eļa ugunī šai te lāču tēmai, kas pavisam negaidīti ir sāsinājusies, lai gan šis te lācis, kurš ir ceļa malā sēdošais ar to krotāliju, viens no tiem, kas pamodies, un līdz ar to tas, nu, diemžēl ir liecība, ka viņš nav ziemas laikā mainījis savu barības meklēšanas stratēģiju. Šis nav viens no lāčiem, kas uzbruka, un tie divi ar uzbrukumiem saistītie lāči, cik zināms, nav bijuši tie ar krotālijām ievietotiem. Līdz ar to šie gadījumi ir savā starpā nesaistīti, izņemot to, ka tas ir noticis ļoti īsā laika posmā un aptuveni vienā reģionā. Es ceru, ka šajā sakarā tur šobrīd ir vai nu kāda policijas ekipāža, kas neļauj cilvēkiem tur stāties un tuvoties tam lācim vai nu, kaut kas tam līdzīgs, jo nu, attēlums līdz kaut kādam incidentam ar cilvēku savainošanu vai pat vēl trakāk, nu,
Tas nav tālu, ja notiek šāda veida lietas, par kurām dabas aizsardzības pārvalde ir asi kritizējusi un jebkur citi dzīvnieku aizsardzības cilvēki. Un tas turklāt notika vairāk dienu garumā. Tas lēts turpat atradās un cilvēki publicēja, jā, viņš joprojām tur sēž un gaida. Nu, un jums arī vakar bija Latvijas radio divi. Šis ir tāds, jā, protams, provokatīvs, mazliet sarkastisks teksts, bet, nu, diemžēl uz to velku. Un Latvijas radio divi jūs intervijā ar medniecību un mežsaimniecību, mežiem saistītajā redījumā radio Vilks saucās, nosākumu aizmiršu. Katrā ziņā jūs izteicāties, ka ļoti liela iespēja, ka šo lāci nāksies likvidēt, ka viņam vairs nevar palīdzēt. Un nu, viņš ir savā ziņā cilvēku uzvedības dēļ, tā teikt, neatgriezeniski sabojāts bīstams cilvēkiem. Un līdz ar to, visticamāk, viņu nāktos likvidēt. Nu, ņemot vairāk, ka Latvijā nav vietas, kur novietot šādus, te, tā sauktos, tā teikt, problēmu lāčus. Un par šo es arī vēlos parunāt, jā, vai lāču likvidēšana ir pēdējais atlikušais risinājums, vai par to ir pieņemts oficiāls jau dabas aizsardzības pārvaldes lēmums, un kas vēl Latvijā notiek vai nenotiek, lai līdzīgas situācijas novērstu nākotnē. Kas te vēl bija? Jā, Andrejs Svilāns, dabas aizsardzības pārvaldes ģenerāla direktors. Tālūk ar attēliem un, nu, pirmais jautājums savā ziņā manā prātā ir, vai tiešām joprojām mums nav zināms, no kurien šie divi aizdomīgie, netipiskie, neparastie lāči ir radušies, vai tā lieta ir izmeklēta, vai dabas aizsardzības pārvalde, vai valsts policija to ir pētījusi, vai ir iespējams vispār to noskaidrot, kas ir nu, savā ziņā atbildīgs par šo dzīvnieku uzvedību. Jā, jau pagājušajā gadā jau mēs rakstījām policijai ar lūgumu, stīsim, iesaistīties šajā te procesā, bet, protams, stīsim, jā, šādu te dzīvnieku pieredināšanu, jā, mēs viņu varam traktēt kā pārkāpumu, kā noziegumu, stīsim, tā pašā laikā, nu, policijai ir vajadzīgs iesniegums par konkrētu incidentu konkrētā vietā, jā, un līdz ar to mēs uzsākām informācijas vākšanu, kas tad varētu būt tas cilvēks vai necilvēks, ja, kurš tos mazos lācēnus tur pieradināja, ja, kas to faktiski radīja to problēmas pirmo daļu. Nu, un ziņas bija daudz, ziņas bija ļoti pretrunīgas. Bija tādi cilvēki, kas teica, ka jā, tas ir viens pašvaldības deputāts, bet neteikšu kurš. Ja. Nu, līdz ar to, tas viss nonāca strupceļā, diemžēl mūsu meklējumi nonāca strupceļā, lai gan, ja kādam tiešām ir zināms, kas tas varētu būt, lūdzu dodiet ziņus, jo, nu, ja viņš tika turēts ilgstoši, gan ilgstoši viņi tika turēti kādā kūtiņā vai nožogojumā vai vienalga, kur tik un tā tur būs kāda spalvu paliekas, sacīsim, kaut kas no DNS, kas viņu palīdz, jo DNS ir paņemts no abiem lāčiem, un tas var ļaut mūs arī identificēt, varbūt šo sākotnējo vainīgo, ja. Tā kā tas ir tas sākotnējais etaps, jā. Diemžēl mēs neatradām, kur tas ir, jo nu, dabas aizsardzības pārvaldes cilvēki nevar iet mājās kūtīs vai kaut kur tā. Un tad, par to, kā viņi nonākuši savvaļā, arī ir divas versijas. Viena versija tik tiešām, kad nu, līdzīgi kā mums viena daļa invazīvo sugu nonāk savvaļā, ja, tie paši sarkanās bruņurupuči. Ja, kamēr meita vai dēls ir maziņš, ja, viņiem nopērk nelielā akvārijā mazu bruņurupucīti, un tad meita vai dēls kļūst lielāki, bruņurupucītis kļūst lielāks, akvārijas nekļūst lielāks, nu, visbeidzot, interesi arī zūd, ja, un tad tie paši sarkanās bruņurupuči, kas jau pa kādam tiek noķerti Daugavā, tepat Rīgā, un kas Rietumeiropā jau ir invazīva suga, reāla invazīva suga, nu, tā viņi nonāk. Nu, tad jautājums ir, kas notika ar lāčiem, vai viņi vienkārši par daudz jau vajadzēja pārtiku. Nu, loģiski, cilvēks viņus savaldīt nevarēja, tas spēks ir milzīgs lācim. Vai nu viņi tika palaisti paši savā vaļā, nu, tā teikt, ar vieglu sirdi iespējams, ka viņš ir izglābis lācīšus jau un palaidis savā vaļā. Otra lieta ir tas, kad lāči ir kļuvuši jau bija pietiekoši spēcīgi, lai viņi kādu šo te nožogojumu vai kūtiņu vai kleitiņu vai es nezinu, kas vēl varētu, tas varētu būt, ka viņi vienkārši izlauzās un aizgāja tur, kur varēja aiziet. Ja? Bet nu, viena lieta ir tā, ka šādā veidā šie lāči ir, nu, kā saka, sabojāti lāči.
Neviņš īsti ir savainieks, neviņš īsti ir pieredinātais lācis. Ja? Nu, un pēc būtības, jā, tas termins sabojātais lācis. Jā, skarbi. Šī gada iebarošana viņus sabojāja, nu, var teikt, līdz galam. Jā, nu, gribētos jau, nu, es nezinu, vai baigā jēga no tā būtu, ka kāds tiktu atrasts un sodīts, bet, nu, vismaz būtu kaut kāds skaidrojums, vai ne, kaut kāds priekšstats sabiedrībai, kā tas viss ir sācies, kā līdz tam ir nonākts, vai ne, jo, nu, tā ir ļoti neprasta situācija, nu, un. Jā, bet starp citu, tas, ko mēs arī, šī lāču kampaņa, par ko kā vai ko lāču vajag darīt vai nevajag darīt, viņa ir gadiem veca, dabas aizsardzības pārvalde par šo runājusi jau gadiem ilgi, ja, nu, acim redzot, vienkārši nemācamies, kāds nemācās, bet ko es gribētu uzsvērt par viņiem pašiem mazuļiem, ka nav runa tikai par maziem lācēniem, nu, tādi gadījumi būs pietiekoši reti, ja, un es ceru, ka nebūs, bet tikpat riskanti, piemēram, ir savākt mājās, nu, piemēram, mazu stirnu bērnu, jā, tā teikt, jā, jo mazi stirnaini, viņi, kad viņi piedzimuši, viņi nespēja aizbeigt, jā, viņi guļ zālē, kamēr pati stirna mēģina jūsu uzmanību novērst tādā garā. Nu, un ir bijuši jau gadījumi arī tas, kad izaug stirnu buciņš, aug radziņi, un tad vienā jaukā reizē, nu, ja tas vēl ir kaut kāds aurlaiks, jā, tad, ja labdabīgais saimnieks, tā teikt, nav ieradies vai aizmirs, ir to baltmaizes riku paņemt līdzi, jā, nu, buciņš sāka viņu skubināt ar radziņiem, jā, un arī šādos gadījumos, pieņemsim, tas iznākums var būt letāls. Jā, starp citu, tieši pirms 10 gadiem, 2012. Gada aprīlī, notika ļoti skaļš cits atgadījums ar lāceni Madi, kas izbēga no līgatnes dabas takām, tur viņi gan bija nonākusi jau iepriekš un ilgu laiku tur bija dzīvojis. Tas notika pat apbrīnojam, ka tieši 10 gadus atpakaļ tas notika, un diemžēl vienīgais risinājums, kā viņu dabūt rokās beigās, bija viņu nošaut, jo viņa bija kļuvusi jau bīstama, un tas bija viens no tā laika skaļākajiem notikumiem Latvijā. Un uz tā fona gribētos jautāt un saprast, kas ir mainījies, ko mēs esam pilnveidojuši šajā sakarā, jo cik es saprotu, joprojām, diemžēl Latvijā, tā skaitā Līgatnes dabasā parkā nav tās augtās karantīnas novietnes vai, nu, tāds ārkārtas situāciju vietas, kur šādus dzīvniekus varētu ievietot, ja nu kas. Nu, Līgatnes dabas takās jau faktiski ir divas šādi voljēri, jau ir divas šādas te novietnes, jā, kur vienā dzīvo lācinīte Ilzīte, jā, mums visiem pazīstamā slavenība, un otrā dzīvo divi lāču brāļi, jā, kas arī, kurus vienkārši, nu, kur nebija likt, un tāpēc viņi ir šeit. Loģiski pagājušā gadā radās šis jautājums, nu, kāpēc mums nav vēl vienas karantīnas šīs te novietnes, jā, vai kaut kas tāds. Nu, proti, nu, pirmām kārtām stīsim, jautājums ir, cik mēs šādas karantīnas novietnes būvēsim, vai mēs ierīkosim lāču fermu vai nē. Mēs pareiķinājām pagājušā gadā un iesniedzām vidus aizsardzības reģionālās attīstības ministrijā arī, faktiski, uz tām karstām pēdām arī šo te pieteikumu šāda karantīnas voljēra izbūvēja. Nu, tobrīd viņš pēc, lai tas nebūtu šauras būris, lai tā nebūtu lāču mocītava, lai viņš būtu drošs lācim un drošs apmeklētājiem. Mēs konsultējamies ar Rīgas Nacionālo zooloģisko dārzu, kas mums ļoti daudz palīdzējuši. Paldies viņiem. Un jau tad pēc mūsu aprēķiniem viņš maksāja aptuveni 400 tūkstošus. Es domāju, ka šodienas izmaksās, viņš jau maksās, nu, pusmiljonu kā minimums, ja. Nu, respektīvi, jautājums ir arī tas vienkārši, teikt, kāpēc, kā vārdā mēs, cik būvēsim atkal jaunus un jaunus šādus te voljērus, ja. Un nu, ja, šobrīd mums, sacīsim, Līgatnes dabas takās mums ir trīs lāči priekš apmeklētājiem, lai bērni, lai pieauguši ieraudzītu, kāds lācis izskatās, nu, kā viņš tur daudz maz uzvedās, vismaz tādā pusbrīvē, ja.
par brīvību, to nevar nosaukt, jā. Bet nu, vispār viņiem ir teritorija. Nu, tad mums viņi ir trīs zooloģiski dārzi nebajag, un mēs izmisīgi pagājušā gada rudenī meklējām, un mums palīdzēja arī tāpat dzīvnieku bīderi brīvība, jāsatīsim, un vēl no sabiedriskām organizācijām kolēģi no zooloģiskā dārza, mūsu pašu līgatnes dabas tak kolēģi, mēs rakstījām pa visu Eiropu, meklējot vietu, kur varētu šos lāčus Nu, pat apstrahējoties no tā, ka mums tie 6 mēneši kaut kur būtu viņus jāliek, ja? Mēs meklējām, bet diemžēl ir divas lietas. Pirmām kārtām ir lāči ļoti labi vairojas nebrīvē. Nebrīvē dzimis lācis, viņš jau ir pieredis pie tā voljēra, pie tā žoga, pie vispārējā. Un viņš ir daudz pateicīgāks, sacīsim, tā teikt, izmantošanai zooloģiskos dārzos vai kādos šajos te dzīvnieku šajos te parkos, ja. Un līdz ar to šādi pirmkārtām lāču pārprodukcijā, un līdz ar to tādus lāčus klāt no mums un vēl tādus, kādi mums viņi ir, faktiski nevienam nevajadzēja. Mēs vairāk dažām iestādēm pat vairāk rakstījām un lūdzām, ja. Un tādā, nu tā kā diemžēl. Un nākamais jau vēl nāca klāt, vēl divas lietas pareizāk sakot, ir nākušas klāt, proti vairākās valstīs aizliedz savvaļas dzīvniekus izmantot cirku. Nu, un tie cirka lāči jau arī pārcēlušies ir šobrīd uz zooloģiskiem dārziem, uz dzīvnieku novietnēm un tāds. Nu, un šobrīd vēl turklāt ir notiek šī te dzīvnieku evakuācija no Ukrainas, ja? Un vēl tas vēl šobrīd nācis klāt. Tā ka līdz ar to arī fiziski, ja mēs gribētu, sacīsim, šobrīd lāči to nav ko likt. Jā, diemžēl tas tā sakrits ir vienlaicīgi, bet nu, no otras puses tiešām, ceru, ka ir notikusi nu, pārliecināšanās, ka, teiksim, Krievijā tai lāču patversmē vai rehabilitācijas centrā vai citur, nu, ka tiešām jā, nav variantu. Un, nu, cik es saprotu, dabas aizsardzības pārvaldes nesen tikko izveidota darba grupa. Vēl jau mums aicināja, vienkārši vai lai mēs laižam klāt pie tiem pašiem diviem brāļiem vai pie Ilzītes. Ja? Nu, pretējos dzimumus, kā mēs saprotam, nevar laist, jo tad mums būs atkal lāču ferma, ja? Bet lāči ir arī ārkārtīgi teritoriāli. Par sterilizāciju varētu būt. Labi, tas varbūt cits temats, bet nu, principā es uzskatu, ka ja nebrīvē dzīvnieki ir, nu, tad nevajag ļaut viņiem nekonsolēt vairoties, un tas varētu būt viens risinājums. Ar sterilizāciju es sapratu, ka ir diezgan lāčiem diezgan problemātiski. Es varu samalot, bet manuprāt arī tie līgatnes divi bračkas vai tikai, bet es varu samalot tagad, ja? Ir piedzimuši, tā teikt, it kā sterilizētiem vecākiem. Jā. Tā kā tur ir tā lieta nav tik vienkārši arī. Uh-huh. Un dabas aizsardzības pārvalde ir samērā nesen izveidojusi īpašu darba grupu, ja, tieši saistībā ar lāču tematiem, jautājumiem. Tā ir taisnība, vai ne? Tas parādījies kaut kā medijos. Kas ir šīs... Instituciju. Jā, kas ir šī darba grupa, kas ir tās mērķi, kas ir tie cilvēki, kas tur darbojās? Starp institūciju darba grupa tika izveidota jau arī pagājušā rudenī, un mēs analizējām, satīsim, tos ceļus, jo tā problēma bija tas, ka nu, vienā brīdī dabas aizsardzības pārvalde palika vienīgā atbildīgā vainīgā, vienalga kurā gadījumā, ja lācis nolikvidēs, ja kāds ja lācis kādu nolikvidēs, ja, nu, respektīvi, tad mēs palikām vainīgi, un nu, mēģināt, satīsim, šo te mēģināt tīri juridiski sakārtot arī šo jautājumu, ja, jo jā, dabas aizsardzības pārvalde ir atbildīga par cik tā ir īpaša aizsargājuma suga. Ja. Protams, dabas aizsardzības pārvalde ir atbildīga nu, par šīs sugas apsaimniekošanu, ja, ja tā var teikt. Bet, piemēram, tādos kritiskos gadījumos, kad kā šie paši lāči, kad viņi laužās mājās iekšā un uz sienām skrāpējās un pa logu, ķepo logus un vispārējo, un cilvēki spiesti beigt no paši no savām mājām, lai patvērtos pie radiem vai pilsētas dzīvoklī, vai kurš toreiz. Tad mēs sākam arī risināt jautājumu vienkārši, nu tad kādā veidā, ko mēs darām, stīsim šādās te kritiskās situācijās, cik lielā mērā mēs varam drīkstam iesaistīt medniekus, cik lielā mērā mēs drīkstam iesaistīt policiju,
un cik lielā mērā nu, varbūt tās, tīsim, mēs iesaistam zemesārdzi jā, vai bruņoto spēkus jā, vai tādā garā, jo tīri, nu, tīri juridiski, piemēram, jo saistībā ar tiem pašiem medniekiem, nu, viņiem katram ir savs mednieku kolektīvs, katram medniekam ir sava teritorija, nu, tur tīri tādi juridiski momenti ir problemātiski. Bet tad, kad mēs nodarbojāmies ar šo te lāču, vienreiz pārvietojam, otru divreiz dabūjam pārvietot, jā, nu, mēģinot dot viņam to iespēju, tad nu, no Igaunijas pieņemsim kolēģi, labi, viņam to lāču arī ir krietni vairāk, mums viņi ir mazāk, līdz ar to mēs ļoti saudzīgi centāmies šo te jautājumu esam risināt ar visām šiem mīdzināšanām, pārvietošanām, modināšanām un laišanām savaļā. Nu, Igaunijā šādā gadījumā šādi te sabojātie lāči, kas varbūt sacīsim, bīstami un ir bīstami cilvēkiem, nu, faktiski viņi tiek likvidēti neatējot no kases, tā sakot. Bez liekām diskusijām, tur ir atļauja par likvidēšanu un viss. Un jā, tieši par šo pašu darba grupu, arī darba grupas ziņā ir lēmums par to, ko konkrēti darīt ar šo lāci. Jā, darba grupa izstrādāja schēmu, kas ir darāms, sacīsim, šādos gadījumos. Protams, mēs nesekojām šajā gadījumā Igauņu piemēram, ja, ka viņš ir uzreiz likvidējams, mēs iekļāvām to, ka viņu vajag mēģināt pārvietot, sacīsim, un pat neizslēdzām varbūtību, ka viņu vairāk kārt varētu pārvietot, ja. Nu, ja, sacīsim, šī pārvietošana nav līdzējusi, ja nav atrasts arī kāds, kas ir gatavs šo lāci ņemt, ja, nu, tad, protams, galēji, vai, protams, sacīsim, arī pieņemsim speciālas agresijas gadījumā, ja, jo tad gala rezultāts ir, diemžēl, tāds, tas beidīgākais variants. Bet, protams, ir vēl citi riski, jo, piemēram, tas, ko mums atteica, ka tas tā ķeršana un vaļā laišana, ka pēc būtības tas īsti nav prāta darbs, jo, ja lācis ir ar netipisku uzvedību, tad, ja viņš nāk virsū cilvēkiem, ja viņš nu, brūk cilvēkiem virsū, ja, tad ir jau mūsējie lāči, un Latvijā, pieņemsim, tāda lieta kā trakumsērga, faktiski, laikam, ir likvidēta. Bet šie lāči jau nāk arī no Krievijas, no Igaunijas, caur Igauniju no Krievijas vai no Krievijas pa taisno, ja, un mums nav garantijas nevienā reizē, sacīsim, ja, ka šāds te lācis, kurš ar šādu netipisku uzvedību, ka viņš varbūt, pieņemsim, arī slims ar trakumsērgu. Un tad visi, kas viņu tur būs apgrāpstījušies, tā teikt, ar vislabākiem nodomiem, nu tas jau ir arī reāls apdraudējums arī cilvēku dzīvībai. Arī tādā ziņā. Un tāpēc, nu, pieņemsim, arī pa citiem dzīvniekiem šo es arī esmu brīnājis, kad, nu, pieņemsim, lapsas, jā, lapsām ir kašķis, nu, labi, trakumsārga jau var būt veselai strīpē, jā, lapsām, piemēram, ļoti izplatīts ir kašķis, jā, un man pašam ir bijis gadījums, kad veicot dendroloģisko izpēti kādas pilsētas parkā pie dīķa, es ieraudzīju vairākus, tie bija lielais ķīris, man liekas, vēl kāds zīriņš varēja būt, trīs beigtus, bet tādus svaigi beigtus putnus, un tad vietējā pašvaldības vides speciāliste, es viņus nofotografēju, nu, ar domas, cīsim, tā teikt, kaut kāda īvaina, ja, ka trīs gabali vienā dīķmalā, ja, un toreiz mani brīdināja tikai negrāpsties ar pirkstiem, salmonelloze, jo bija veiktas pārbaudes, ja, un šie arī sem savvaļas putniem šis salmonelloze var būt, tā kā, protams, ja putnas, piemēram, ir, ja viņš ir ceļmalā, ja viņš ir mašīnas notriekts, nu, acīm redzami, jā, nepārprotami, jā, tad vēl tā sazināties, sacīsim, ko darīt, ja viņš ir ievainots, jā, bet ja mēs pēkšņi atrodam vienkārši beigtu putnu kaut kur nekurienē bez loģiska skaidrojuma, tad taisīt atkal šos te selfijus ar izplēstiem spārniņiem un neizplēstiem spārniņiem. Nu, lūdzu, ļoti, ļoti uzmanīgi, labāk nē, un noteikti nodezinficēt rokas pēc tam. Šis te ir risks, sacīsim, kur mēs pakļaujam arī savus darbiniekus, jā, un pakļaujam arī tos cilvēkus, ko mēs varam iesaistīt šādās te lāču gūstīšanās, jā, kad tās sekas var būt ļoti nopietnas.
Jā, savā ziņā tas neizbēgami saskarsmē ar savvaļas dzīvniekiem. Un ir īpaši mūsdienu situācijā, kad nu, cilvēku apdzīvotās teritorijas ir sadrumstalojuši dabiskās zonas, mežus, vai ne? Ir īpaši ņemot vērā, ka Latvijā nav nekādu zaļo tiltu, to zaļo koridoru, kas daudz vietā Eiropā ir. Varbūt arī tie būtu palīdzējuši risināt lāču lietu, nu, teiksim, iztēlojoties, kā būtu nākotnē, varbūt, ja tās mežu teritorijas būtu relatīvi nodalītas no lielceļiem, un dzīvnieki varētu šķērsot gan ceļus, gan varbūt dzelzceļus pa tiem zaļajiem tiltiem. Tas, protams, atkal ir ārkārtīgi dārgi. Un, nu, cerams, ka tas ir laika jautājums, kad līdz tam Es nonāks. ceru, ka tas ir laika jautājums, un šobrīd, kad mums ir nu, lielas gan dzelzceļa, gan automaģistrāles plānotas būvēt Latvijā, es ļoti ceru, sacīsim, un par to mēs arī iestājāmies vienkārši, ka būtu šie te vai tilti, vai tuneļi. Un man ļoti patīkami bija. Burtiski šodien mēs ar Elīnu Ezeriņu, mūsu sabiedrisko attiecību daļas vadītāju, vienkārši mēs skatījāmies, mums ir nu, šī te akcija Izglābt princi. Nu, protams, tacīsim, apzināt tās vietas, kur krupjas šķērso ceļus un lai ziņo, un skolnieki iesūta savus darbiņus. Nu, ļoti daudz ir zīmējumi, daudz ir vienkārši skanēt elektroniski. Un ir mums viena skola atsūtījusi proti no Lūdzas, ja nemaldos, kur ir pilnīgi autostrādes makets ar izbūvētu tuneli un krupīšiem, kas tur iet pa to tuneli. Ja? Un otrs ir ar tiltu arī. Tā kā, sadzīsim, šis te, jā, bet tas, ko tu pieminēji par to sadrumstalotību, šī ir, diemžēl, ļoti smaga problēma, un tas nav saistīts tikai ar dzīvniekiem, arī augiem, arī aļģiem, arī tiem pašiem ķērpiem, kas izplatās, un mēs zinām, ka viens un tas pats biotops, nu viņš var kalpot kādai sugai par to dzīves vietu iespējams 10, 20, 30, labi, kaut vai 100 gadus. Bet tad tas mežs sabrūk, viņš pārveidojās, notiek dabīgā sukcesija, tas viņš ir, un viņš kļūst, un pa to laiku, tām sēklām vai tām sporām ir jāatrod tā jaunā vieta, kur iedzīvoties. Un ja nav šīs te ķēdītes, ja ir šis te atsevišķie meža gabalas starp laukiem un tā, paldies Dievam, ir upes. Nu, kas, satīsim, un tā upju josla, tā kā upju krastu josla, vēl šādu koridoru lomu pilda, jā. Bet, protams, tā ir mūsu problēma, un šobrīd mēs arī strādājam pie tas, satīsim, kādā veidā mēģināt tās ķēdītes kaut kādā veidā to krellīti savērt kopā. Nu jā, Eiropas Savienības līmenī arī par laimi notiek dažādas lietas tiek virzītas šai sakarā, lai iedrošinātu dalību valstis darīt vidē draudzīgāk. Nu, šobrīd izstrādes procesā ir tā sauktais dabas atjaunošanas likums, kas gan ir nopauzēts sakarā ar karu Ukrainā. Tas ir vesels cits stāsts, bet atgriežoties pie tiem lāčiem, nu, kas šobrīd notiek ar to vienu konkrēto lāci? Ir kādi eksperti, kas tur pieskata? Nu, piemēram, man liekas, policijai tur klāt vajadzēja būt uzreiz, tikko ir redzams, ka cilvēki taisas selfijas tā tālāk, nu, vienkārši dzīt tos cilvēkus projām, varbūt negluži sodīt, ko arī, principā, varētu izdarīt, paskatoties, kurš publicēja, kurš ko darīja, jo viņi taču paši sev filmē. Nu, labi, kā jūs jau teicāt, nu, tad barot meža dzīvnieku aizliegts nav. Ieskaitot lāci. Bet jā, vai ir zināms, kas šobrīd tieši notiek ar to lāci? Un... Šobrīd, neraugoties uz to, kad ir ļoti daudz, mēs esam ļoti daudz runājuši, un tamlīdzīgi, ka nu, nevajag. Nu, tad šobrīd jau ir, piemēram, tas bija šorīt no rīta vai vakarā, neatceros vairs tā ziņa, ja, kad lācis aiziet priekšā mašīnai, un pēc būtības nelaiž, jā, sadzīsim, jā, nu tā teikt, nu kur mani burkāni, kur manā batoniņš, jā. Un otrs ir tas, kad jā, ka lācis sēž ceļa malā, kā ierauga mašīna, viņš jau dodās uz mašīnas virzienā, jā, jau viņam tā vienlīdzības zīme starp auto barība, jā, tur jau ir pilnīgā vienlīdzības zīme. Un tas, ko mēs esam rīdinājuši un brīdinām, joprojām, sadzīsim, proti par to, ka nu nedod Dievs. Ka tur iemaldīsies kāds velosipēdists vai kājām gājējs. Jo vienkārši tā jau ir letāls iznākums. Tieši tāpēc, un es domāju... Tas, vienā gadījumā mums satīsim, arī pagājušā gadā, jūs tikai pamēģiniet to kaut ko sliktu tam lācim izdarīt. Ja? No otras puses, ir, nu, šobrīd mums ir reāla situācija, ka mums var būt cilvēku līķi. Jā, nu tur vajadzēja būt policijas nožogotai zonai vai kaut kam tam līdzīgam. Nu, man tas...
liekas brīnums, kāpēc tas jau sen nav noticis. Bet, nu... Policijai mēs esam nosūtījuši jau tīsim, lūgumu sadarboties jau labu laiku atpakaļ, un ar, ir saraksts ar pašvaldību un ar pašvaldības municipālo policiju arī. Bet nu tāds oficiālais lēmums par Lāča likteni vēl nav pieņemts, ja, cik es saprotu. Vai tas ir? Ja nekas nemainīsies, tīsim, mēs izejam uz, diemžēl, uz šo te letālo iznākumu. Un cik ilgā laikā, cik ilgu laiku jūs dodat pārmaiņām vai nepārmaiņām? Nu, šobrīd pārmaiņu vairs nebūs. Pārmaiņu vairs nebūs, jā, jo pagājušā gada rudens bija, sacīsim, lielo cerību laiks, tas, ka viņa parādīšanās, bet tas, ka viņš šobrīd jau ir pēdējā nedēļā burtiski, viņš ir viss padarīts atkarīgs no mašīnām, jā. Ka viņš pagriezīsies un aizies, viss vairāk šī te cerības nav nekādas. Un reāli tikai pieauga draudes, atcīsim, piemēram, arī tas, kad par to pašu to lāču spēku un tādu, ja, piemēram, ja lācis nāks un jums ir kaut vai piepavērts loks, ja, viņa ķepas smagums un spēks ir pietiekošs, lai viņš, tā teikt, ietaisītu lodziņu, ir pamēģinātu jums, tā teikt, uzlabot sejas kosmētiku. Nu, šobrīd ir runa par reālu apdraudējumu sabiedrībai un mēs negribam gaidīt cilvēku līdzi. Nu, un tādā gadījumā, nu, es domāju, tas varbūt nav, es nezinu, kāds milzīgs noslēpums, kas tad tālāk noteikti, kāds ir tas algoritms, tiek sarunāts, kāds eksperts, mednieks, kura uzdevums ir vienkārši iet un darīt to, kas ir likumīgi. Nu, ne, tik vienkārši tāds, nu, sacīsim, šie te, nu, ceļi ir divi, sacīsim, tā teikt, lācu var nošaut, jā, sacīsim, lācu var iemidzināt, nu, neitanizēt, jā, nu, divi varianti, sacīsim, abi divi pietiekoši humāni, jā, nu, cik nu šeit humāns šeit ir šajā gadījumā, jo, mēs neesam priecīgi neviens, bet, ja mums jārēķinās ar to, sacīsim, ka tas ir reāls apdraudējums cilvēkiem, jā, arī mums ir jārīkojas. Nu, un, protams, par to, ko es iesākumā teicu, jūsu citāts par to, ka tie uzbrukumi lāčiem un vēl komplektā ar šo, nu, savā ziņā tas varbūt baro kaut ko līdzīgu lāču nomelnošanas kampaņai, aicinājumiem likvidēt lāčus cilvēku komentāros, nu, es neesmu pamanījis, ka tie būtu kaut kādi ļoti nopietni uztveram cilvēku kaut kādu pārstāvi no mednieku organizācijām vai no citurienas, bet kas saka, ka Latvijā lāčiem nav jābūt, ejiet uz Krieviju, šeit mums nav vietas, un vai citi cilvēki saka, kamēr mēs nesāksim viņus medīt, tikmēr viņi nebaidīsies no cilvēkiem, bet man tas liekas, nezinu, varbūt es kaut ko nesaprotu līdz galam, bet kāda ir tā loģika, ja sāks medīt lāčus, tad tie, kas ir nomedīti, tie, nu, tie sāks baidīties, vai kas tad daļa no tām medībām būs šaušana gaisā, lai viņus iebiedētu, jo tie nav bara dzīvnieki, viņi viens no otra nemācās, viņi nenodod šīs zināšanas viens otram. Nu, es katrā ziņā domāju, ka šis nenovedīs pie lāču medību atļaušanas, bet tas tiek, es nezinu, apzināti vai neapzināti, bet tomēr muģina kopā. Nu redziet, sacīsim, ir, nu, tas, ko mēs sākumā runājam par to burkāniņu piebarošanu un baltmaizītēm, tas ir viena galējība, jā. Viena muļķība. Otra muļķība ir, sacīt, no mūsu pašiem, kad tagad viena daļa sabiedrības baidās par to, ka nu, tagad es katra koka mežā viņus gaidīs lācis, jā, un viss, katru bija tā dziesma, viņa nelaid māti bērns mežā, jā. Un tā. Kas atkal, protams, ir muļķīgi. Latvijā jau šobrīd ir kaut kur 50 un līdz pat 70 varētu būt šeit lāči. Cik daudz mēs to lāci esam redzējuši? Droši vien, kā ļoti maz un lielākā daļa maz, ja? Savvaļā. Līdz ar to, tāpēc, bet lāči, es pieļauju domu, ka mūsu tie, kas ir iet ogās sēnēs, es pieļauju domu, ka liela daļa no mums lāči gan ir redzējuši. Jo lācis ir bailīgs dzīvnieks, viņš neizies uz kontaktu ar cilvēku. Normāls lācis mežā. Ja viņš mūs pamanīs, ja viņš klusi aizies un jūs pat nepamanīsiet. Runa ir šobrīd par vienu sabojātu lāci. Jā, nu diviem, ja reiķinām to otru, nu varbūt, ka tas ir labojies. Ja? Tad runa ir par sabojātiem lāčiem. Un nekādā gadījumā neiet runa par lāču medību atklāšanu uz lāčiem kā sugu. Nē, tas tā nav. Nu jā, es domāju,
Oficiāli nekas no mednieku organizācijām tāds nav izskanējis, bet, teiksim, mednieku podkāstā šoj garām medību žurnālists, viens no galvenajiem Latvijas medību žurnālistiem, Indulis Burka, izteicās, ka, ņemot vērā, ka tikko ir lūšu medības pārtrauktas pirmo reizi, varbūt tas pats ir gaidāms arī no lūšiem, ka viņus vairs nemedī, viņi sāks apdraudēt cilvēkus un uzbrukt. Nu, kas man arī liekas pavisam neticam, bet tādi viedokļi sāk izskanēt un... Es nezinu, kāda tam ir ietekme, bet tas izskan. Jā, kas man samulsināja, bija viens komentārs sociālos tīklos, nu, pietiekoši atbildīgas personas, jā, proti, kad sakoda to Latvijas valsts meža vien darbinieku, jā, o, nu, ka šis ir tikai sākums, un mēs aicinām atbildīgās institūcijas, tūlīt pieņemt mēru, mērus, tā teikt, lai kaut kas tāds neatkārtotos. Lācis varbūt bīstams šādos gadījumos, proti, pirmām kārtām, ja tas ir māte, piemēram, mazuļiem, piedodiet, ja jūs arī suņu būdē pietuvosieties šādā brīdī, jūs dabūsiet zobus jūsu... Vai cāļu mātei kaut vai? Kaut vai, jā. Tā kā, un nākamais, sacīsim, ja jūs pietuvosieties viņam igai tīpaši pavasarī, ka viņš tikko ir pamodies un īgnas, Nu, tā, ja mūs pamodina no rīta, vienkārši pamodina, un tur sāk kaut ko uzdot daudz jautājumus, vienkārši tā teikt, nu mēs arī gatavēsim kādam iekost, jā. Nākamais, jā. Vai šie jau minētie varētu būt iemesli tiem diviem incidentiem, kas nesen notikuši, nu? Nu, redz, neviens no mums nav klāt stāvējis, grūti pateikt, pirmajā gadījumā tik tiešām bija runa par to, ka tā varētu būt lāču māte ar maziem lācēniem, jā. Nu, vai tikpat labi viņi toreiz arī, tobrīd varēja būt arī tikko modusies no migas, jā. Varbūt tas vienkārši, nu, tas bija šis te sagadīšanās, ja, kad vienkārši nu, pienāca klāt migai, kur viņa varbūt tās bija izlīdus ārā un tikko pamodusies, ja. Tā ka tas varētu būt, ja. Nu, protams, lācis varbūt bīstams tad, kad, nu, ja viņš ir ticis pie laupījuma, ja viņš ilgu laiku nav ēdis un beidzot viņš ir ticis pie kaut kāda laupījuma un pie kaut kāda ēdamā, ja. Un tad jūs viņam pēkšņi tur tā teikt. Viņš sargā, kursu, ja. Tāpat kā suns, sargā viņš savu gās, ja. Ja jums ņems jūsu zupu šķīvi nost, vienkārši, nu. Arī nebūsim īpaši apmierināti. Tā, un pēdējais, protams, ceturtais ir tas, kad ir šie nu, tie pieredzinātie lāči, ja, kas ir zaudējuši šo dabisko instinktu baidīties no cilvēkiem. Tā ka šādos gadījumos lācis ir, jā, viņš var būt bīstams, bet tie ir reti gadījumi. Normāli lācis ir pietiekoši bailīgs un izvairīsies no tikšanās ar cilvēku. Nu, ja nu tomēr, sacīsim, kaut kādā distancē mēs atrodamies lāci, ja viņš mūs ir pamanījis, nu tad tās klasiskās metodas, ja, kad mēģināt brīkšķināt zarus sausus, taisīt troksni, nu katrā gadījumā atmuguriski vai neatmuguriski, lēnām izvairīties no šīs sastapšanās. Nu, protams, ja šis ir tiešais kontakts, ja kā tam mežsargam vai mežsdarbiniekam iznācis, tā teikt, nu tur universālas receptes nav, ja. Protams, var mēģināt izplest rokas kājas un skaļi rēkt. Jā, izskatīties lielam un bīstamam. Jā, citur, lielāks lācis, jā. Citur, kur lāči dzīvo regulāri, cilvēki vai nu ņem līdzi, vai viņiem iznomā dabas parkos ASV, tur tos sprejus speciālos, vai ne? Līdzīgi kā pipargāzes baloniņš, kas nu, to pavisam... Nu, labi, tur ir jābūt īpašam tam flakoniņam. Tas nevar būt arī pavisam parastais, tad derēs tikai pavisam tuvā attālumā. Bet, nu, teiksim, cilvēkiem, kuru ikdienas darbs ir mežā, vai ne, tiem pašiem mežziņiem vai citiem, kuriem, nu, neizbēgam ir jāapgrozās tur, kur arī apgrozās lāči, iespējams, aizvien vairāk. Nu, tas varētu būt viens tehnisks, praktisks risinājums. Vai, teiksim, cilvēkiem, kuri tur dzīvo tajā reģionā, varbūt palīdzēt tas, ka, teiksim, tā jauna aplikācija Mednis kaut kādā ziņā viņiem ziņo, ka ir novērots lācis tur tajā apkārtnē. Nu, ka kaut kā tas tiek jau laicīgi uzzināts un ka var no tā izvairīties jau tā tālredzīgi, vai ne? Jā, pilnīgi noteikti ir tas, ka vajadzētu šajā te sistēmā mēģinās, jā, likt iekšā informāciju, informēt, kur mums šie lācis ir redzēti, jā, lai tomēr esam palīdzēt citiem. Par šiem sprejiem par to piparu gāzi, jā, viņu izmanto arī, ir sevišķi tie, kas dodas mežās, esam te pašā Aļaskā un arī Latvijā šobrīd, visticamāk, arī mēs meklēsim, esot gan izpirkts jau, šo te piparu gāzi, jā, bet proti arī ne katra piparu gāze darbosies. Nākamais, esam, ir vēlams nevis to piparu gāzi baloniņus, kuri pūš miglu acīs, jā, bet gan tie, kas ir tādu želēveida konsistenci, jā, kas strūklas.
Bet arī šie baloniņi, cik nu man ir iznācis jau tagad paskatīties, lai meklētu uz saviem tāpēc aizsardzības pārvaldes darbiniekiem, nu viņiem arī tas darbības attālums ir kaut kādi 5,5 metri. Ja? Nu, tur ir jābūt, tur jābūt dušai, ja, lai līdz tādam tāluma pielaist lāc, bet, protams, ja viņš nāk virsū, ja, un ja tu jūti, ka nekur, nu, tad ir jāsavāc veselais saprāts, jānoliek pie malas bailes, ja, un tas var būt efektīvs līdzeklis, ja, bet, nu, protams, es jau te vienā intervijā citēju, ja, kad, nu, tā ir tā situācija, kad, kā Hašeka Šveikā, ja, kad uz biksēm var parādīties nodevīgas slapš plankums, ja, un kurā brīdī vienkārši tu varēsi, vai tu spēsi vai nespēsi savākt savas smadzenes, lai rīkotos ar prātu, nevis paniskām bailēm. Jā, nu, kopumā man gribās teikt, Es turpināšu ticēt kaut kādam brīnumam, ka kaut kas vēl varētu pēkšņi notikt tāds, ka tam lācim varbūt nav jāiet bojā, bet nu, varbūt tiešām fakti šobrīd ir tādi, ka viņu nav kur likt. Mēs nu, sabiedrībā nu, nav varbūt iegājies tas, ka vajag uzturēt šādu te, diemžēl dabā neiederīgu vairs lāci un jau jūsu minētajie iemesli daudzie. Bet, nu, gaidīsim oficiālas ziņas par to, un varbūt ir vēl kādi cilvēki, kas tam seko līdzi un var kaut ko vēl piebilst. Es esmu savus jautājumus lāču sakarā izspēlis šobrīd un savu spēku savā ziņā. Nu, vēl noslēgumā man ir jautājums, patiesībā pāris, bet nu, mēģināsim kodolīgi. No Astrīdas Notes, kas ir pārstāvā, biedrība Latvijas ainavas, viņa gribēja dabas aizsardzības pārvaldes sakarā par aizsargājumajām dabas teritorijām, dabas parku aizsardzības plāniem, par to, ka, nu, kad tiem varētu būt juridiski likuma spēks, kas šobrīd tāds nav. Vai, nu, vai tas kaut kādā pārskatāmā nākotnē varētu notikt? Dabas aizsardzības plāniem, jā, nu viņiem ir šis vairāk rekomendējušais raksturs, jā, joprojām faktiski turpinās diskusijas par to, kāds varētu būt šis te ieteicamais ceļš, jo mums ar dabas aizsardzības plāniem, dabas aizsardzības plānu izstrādāšana, tas ir finansiāli ārkārt, un nu, tas derīguma termiņš mums arī ir, nu, attiecīgs, tiksim, tur tie pieci un gadi ar iespēju pagarināt, ja, nu, līdz ar to savs labums, savs sliktums ir šiem te, nu, dot dabas aizsardzības plānam un likuma spēku. Kaut kur tas var palīdzēt, ja, un dažos gadījumos, ja tam būs likuma spēks, viņš var arī, nu, traucēt, piemēram, kaut kādu attīstību, ja, jo nu, loģiski, tā teikt, mēs, piemēram, varam aizliegt apbūvi pilnībā. Un tas, kas mums ir vietām, arī, tā teikt, apbūve nav atļauta, ja, tai pašā laikā šobrīd, nu, pat faktiski, ja mēs tādu fundamentālāku tualetu būvējam, ja, nu, tad tur tā arī ir apbūve, ja, un tagad Covid laikā, kad mums daudzos dabas objektos vairāk kāršojās apmeklētāju skaits, tad pēc tās publiskās infrastruktūras uzlabošanas un dažādošanas, ja, tā skaitā tīri pret sanitārām lietām, ja, tā vajadzība ir milzīga, ja. Līdz ar to, stīsim, tam dabas aizsardzības plānu pašludināšanu par likuma spēku, ja, viņam varbūt savas labās un sliktās, stīsim, puses. Tā kā, bet šobrīd mēs domājam par šo te gan īpaši aizsargājamo dabas teritoriju tīkla veidošanu, modernizēšanu, strukturēšanu, ja, arī par mūsu pieminētajiem šiem te koridoriem. Ja, nu šobrīd mums ir vairāki šie projekti, kur mēs domājam, kādā veidā tad to cilvēka līdzās pastāvēšanu, dabas līdzās pastāvēšanu padarīt draudzīgāku uz abām pusēm. Paldies par šo. Un vēl viens jautājums par to, nu, sastībā ar medībām. Vai ir plānots, vai Latvijā būs kāds normatīvs, kas noteiks, ka tikai uz zinātniskiem datiem balstīts sugu stāvokļa vērtējums, dzīvnieku sugu stāvokļa novērtējums, var būt par pamatu sugas medīšanas atļaujai, jo līdz šim tas tā nav bijis, un ar neskaidrības, ne, ar to, kā tad saskaitītos lūšus,
Vai par šo arī notiek kaut kāds kaut kāda virzība? Nu, šobrīd ir tā tad lūšu medības vairs nav atļauts, ja? Un nu, lāču medības nav atļauts, ja? Atkārtošu vēlreiz. Ja? Protams, mēs varam nonākt arī saistībā ar tiem pašiem lāčiem vai lūšiem, kaut kādi, sacīsim, ja viņu šis te populācija pieaug tik tālu, ja, sacīsim, ka viņi ir jāsāk regulēt. Ja, mums ir arī īpaši aizsargājumu un ierobežot izmantojamo īpaši aizsargājumu sugu sarakstā. Mums ir tāda divas kategorijas, īpaši aizsargājumās sugas un īpaši aizsargājumās ierobežot izmantojamās. Ja. Tā, ka šīs te statusa maiņas ir iespējamas, nu ne rīt, ne parīt, sacīsim, tas ir, bet jo pirms tam ir jābūt ļoti nopietnam zinātniskam izvērtēšanas darbam, ar kuru tad pasaka, ja vispār drīkst, nedrīkst, drīkst izņēmuma gadījumos, nu, pieņemsim, šiem tiem agresīviem lāčiem, piemēram, vai arī, sacīsim, tā teikt, nu, un tad, ja drīkst, tad kāds ir šis te limits? Bet tam ir jābūt zinātniski pamatotam jebkurā gadījumā. Tā kā principā jūs sakāt, ka šobrīd jau tā prasība ir, ka jābūt zinātniskiem datiem? Nu, pilnību mēs, sacīsim, tā teikt, pilnība nebūs nekāda, vienmēr būs diskusijas, tāpat tās, kā šobrīd bija ar lūšiem, ja, sacīsim, kad viena sabiedrības daļa teica, ka viņi ir par daudz, otra daļa teica, ka par maz, un trešā daļa, ka tas visā ir muļķība, ja jau tas, domāt, Spānijas lūs, ja, kura dēļ tagad mūsu mednieki tagad dabūt ciest. Nu, tā, ka tas polemika vienmēr būs vienmēr dažādi viedokļi, bet tas tikai normāli. Tāpēc pats svarīgākais ir, lai šie dati būtu zinātniski, lai tie nebūtu emocijās balstīti, ja? Vai kaut kas ir ļoti labs, vai kaut kas ļoti slikts, lai mēs neredzam tikai šīs baltās un melnās kategorijas. Jā, nu, medību kopumā sakarā man mazliet... kā lai saka, bāžas rada vai neskaidrība. Tas, ka medības ir atļauts ne tikai savaļā, bet arī tās sauktajos briešdārzos vai ar fazāniem, kas ir speciāli audzēti, tās arī skaitās medības, lai gan tas, protams, ir ar absolūti citu mērķi nekā nu, tas oficiālais medību mērķis savaļas populācija managements. Vai ne? Tomēr notiek kaut kas tāds izņēmu kārtā, kas man, nu, diemžēl, nerada ticību, ka tās pārējās medību nu, kvotas un sugu izvēle ir zināts, ka pamatot, ja tas var notikt arī tīri ekonomiski iemeslu dēļ pašlaik Latvijā. Ja runājam par savvaļas dzīvniekiem, tad, protams, šajā te lūšu kontekstā izskanēja arī doma par, pieņemsim, par vilku medību aizliekšanu. Kur piemēram, nu pilnīgi noteikti nevar piekrist, ka to varētu aizliegt, ja, jo Latvijā ir bijuši precedenti, ja, kad tiek saplosīti veseli aitu ganāmpulki, kad ir bijuši uzbrukumi, tas, man liekas, kaut kāds 80. Gadu sākums, manuprāt, bijis, kad ir bija arī reāls vilku uzbrukums vairākiem cilvēkiem, pie tam ar vienu letālu iznākumu vilku savairošanās, protams, vilki ir regulējami. Ja? Tā kā, nu, es saku vienkārši, mums nevajadzētu dzīvot baltās un melnās kategorijās. Kaut kur tā patiesība pa vidu, ja, sacīsim. Un tas, kad Rīgā divānā sēdošs divāna eksperts vai eksperti vienkārši tā teikt kādreiz pasludina absolūtas patiesības, ja? Nu, šajā gadījumā droši vien ir jāuzklausa tas lauku cilvēks, kuram no rīta bērns ir jāpalaiž uz autobusu, kuram ir aitas, sacīsim, kuram ir lopi, ja? Jo arī bijuši gadījumi, ja, kad vilks saplos veselas aitu ganāmpulks, pēc tam pārskatām pagātnē. Jā, nu, protams, tas jāskat kopsakarībās, un es ļoti ceru, ka arī viss šīs diskusijas veicinās, teiksim, pētījums, varbūt parādīsies studenti, kas nolēma savu dzīvi un karjeru veltīt tam, lai sakārtot, lai tiešām šie te procesi miedarbības ar cilvēku un savaļas sugām būtu pamatotāk, lai mēs varētu pilnveidot tās pelēkās zonas. Nu, pat par vilkiem runājot un par tiem upuriem, man personīgi, nu, es esmu varētu kāds teikt tāds radikālāks dzīvnieku tiesību aizstāvis, es teiktu, paskatāmies, ka katru gadu tiek nošauti aptuveni 200 vilki pēdējos gados, bet viņi saplosa, nu, maksimums 100, varbūt 150 aitas gadā. Turklāt, cik aitas cilvēki paši saplosa katru gadu, tās ir, nu,
tūkstošiem. Nu, uz tādu fonu tas vilku upuru skaits, man liekas, nu, tāda mazāka skāda, bet nu, tas, protams, atkal ir tāds, nu, kā lai saka, morālās diskusijas temats, kas... Nu, tu jau aizgāji ir... tagad uz filozofisko jau pusi, jā. Protams, nu, tas jā, ir citā. Protams, arī par, jā, par to, sacīsim, par dzīvību, sacīsim, par cieņu pret dzīvību, sacīsim, un kur viņa beidzas un sākas, un cik tālu mēs drīkstam iejaukties. Šī tēma ir arī ārkārtīgi plaša, ja? Tāpat tieši tāpatās, kā tad, kad sākās šī te Aitas Dolijas klonēšana, ja? Ne, Aita Dolija bija, principā, klonētāja, un kad bija šīs te ļoti spēcīgās diskusijas, kā egzaktās zinātnes ar šīm sev tehnoloģijas ir aizgājušas, aizrikšojušas ārkārtīgi tālu uz priekšu, bet humanitārās zinātnes vēl nav pateikušas, vai to drīkst darīt, vai to vispār vajag darīt. Cik tālu mēs lienam šajā te, cik lielā mērā mēs ļoti labi redzam, sacīsim to pašu, kad bija šī te govju trakuma slimība, kas bija Lielbritānijā, sākās un pēc tam izplatījās arī daudz vietu, un kas šobrīd likvidēta, ja, kur problēma radīja kas, ka lielopus baroja ar sausajām barībām, kas saturēja lielopu gaļu. Ja? Viņus padarīja pa kanibāliem, un tad šie te, pie tam nevis vīrusi vai baktērijas vai kas, bet šie te proteīni, šīs te savdabīgās olbaltumvielas parādījās, kas spēja izraisīt šo te govju, tā saukto trakumu slimību. Ja? Tā kā ir ļoti daudzas lietas, kur sabiedrībai būtu jāpadomā, cik tālu mēs drīkstam bāst savus nagus dzīvajā dabā un kur tomēr mums nu, vajadzētu pašiem tos nagus bišķiņi saīsināt, pirms to mums nesaīsina daba. Jā, nu es ceru, ka arī šī mūsu saruna savā ziņā ir pienesums tai sabiedriskajai diskusijai. Varbūt kādi cilvēki, kas šo skatās vai klausīsies radio ierakstā, arī var ar mums sazināties kaut kādā veidā izteikt savas domas publiski vai kā. Katrā ziņā paldies jums par veltīto laiku, par daudzām šīm te atbildēm un ka jūs ar šo visu strādājat. Gaidām oficiālus paziņojumus, lai kādi arī tie nebūtu. Un jā, cilvēki, kas varbūt tikko pieslēdzās, šī bija saruna ar Dabas aizsardzības pārvaldes ģenerāla direktoru Andreju Svilānu par lāču jautājumu šobrīd Latvijā. Ja jums patika, jā, padodiet tālāk, un ja vēlaties atbalstīt manu darbu, šo te bezpeļņas projektu Zooteka, varat to darīt patreon.com lapā. Un jā, paldies, ka skatījāties, paldies, ka domājat līdzi, paldies, ka jums nav viena alga, paldies, Andreja, arī jums. Un visu labu uz saziņu. Paldies. Visu labu.